Sveicināti, mīļie draugi! Šajā vakarā prieks ir jūs redzēt. Un šovakar mūsu meditācijas vakara mums ir jāmēģina apvienot ar tādām divām, varbūt netik viegli savienojamām lietām, proti pēc Induļa Paiča lūguma. Es labprāt pastāstīt jums par to, ko esmu darījis pēdējos 4-5 gados līdztekus tam, ka esmu, kā jūs visi zināt, mācītājs šajā draudzē, proti par savu disertāciju, par doktora darbu, ko uzrakstīju par Luterāņu baznīcas vēsturi padomu laikā, par to, kādā veidā Luterāņu baznīca paturēja vai atkāpās no dažiem demokrātiskiem principiem. Citiem vārdiem sakot, tas pētījums mums ļauj labāk redzēt, kā padomu režīms spēja tikt galā ar Luterāņu baznīcu, padarot viņu mazāk spējīgu kopīgi pieņemt kaut kādas lēmumus, lietas, un tā mana darba nosaukums bija sinodālais pārvaldes princips padomu laikā Luterāņu baznīcā, un šis sinodālais princips nozīmē to baznīcas iekšējo demokrātiju, to, ka pēc iespējas vairāk cilvēku tiek iesaistīti baznīcas pārvaldē un tā. Bet tas mums ir jāapvieno šodien kopā arī ar meditāciju, un pirmajā brīdī šķiet, šīta tēma ir tāda par baznīcas vēsturu, nav saistīta ar cilvēku garīgo izaugsmi un personības briedumu vai kādām tādām tīri garīgām lietām, bet no citas puses es domāju, ka tieši vēsture ir tā, kas ļauj mums kļūt par nobriedušākiem cilvēkiem. Vēstures zināšana, pagātnes saprašana, apzināšanās, redzēt tajā ne tikai gaišo, skaisto, slavējamo, bet arī tumšo, nērto, un tieši par to arī būs šīs vakara pārdomas, arī par to ir mans disertācijas teksts un disertācijas tēma, kas atklāja to, kas arī padomu laikā Luterāņu baznīcā bija problemātisks, bija nērts, kāpēc mēs esam tādi, kādi esam šodien. Un es domāju, ka meditācija, pie kuras mēs nonāksim pēc minūtēm 40, viņa bija ļoti līdzīga tiem daudzajām stundām, daudzajām dienām, kuras es šo ķieģeļu rakstot pavadīju arhīvos, sēdēdams pie veciem dokumentiem, pie vecām mapēm, vilkdams ārā visādi saputējušas un grūti salasāmas papīrus, arī daudzās, varbūt ļoti daudzās, bet vismaz to 4 gadu laikā vismaz kaut kādās 7-8 bibliotekās Austrum Eiropas pētniecības institūtos Vācijā sežot, viens pats dienām ilgi pie grāmatām un meklējot tos materiālus un avots, kas šeit Latvijā nav sastopami un nav atrodami. Un patiesībā jāsaka, ka šis darbs man deva tādu lielu gandarījumu un arī prieku, jo tas saistījās ar kaut ko jaunu atklāšanu, jaunu saprašanu, un tam ir saistība. Tas bija arī savā veidā tāds kontemplatīvs darbs, kur tev bija jāiedziļinās, tev bija jāsaprot, tev bija jābūt pacietīgam, rūpīgam, vērīgam. Tas viss, ko mēs mācāmies meditācijā, noteikti palīdzēja arī man rakstot šo darbu. Darba nosaukums ir tātad sinodālais pārvaldes princips Luterāņu baznīcā no 48. līdz 84. gadam. Un tas ir darbs par to, kā mainījās
baznīcas satversmi padomu laikā. Protams, tas nav darbs par visu luterāņu baznīcas vēsturi, par to, kas visu tur tikai nenotika, bet es pētīju to, kā baznīcas satversmi mainīja padomu režīms, padomu laiks. To, kā šis laiks un režīms mainīja to veidu, kā baznīca pastāvēja, kā viņa tika pārvaldīta, kas bija konsistorija, arhibīskapi, virsvalda, kā toreiz sauc un arī tagad to sauc. Un tas bija tas saistījās ar tādu manu interesi, pie kuras es nonācu vai pie kuras man noveda 90. Gada beigās, kad es vēl šeit Lutera draudzē nebiju mācītājs, bet pāris gadus biju baznīcas vadībā, konsistorijas loceklis, un tur vienkārši vienā brīdī man uzaicināja strādāt grupā pie jaunas baznīcas atversmes rakstīšanas. Par to, kas tur beigās iznāca, tas ir cits stāsts, bet izties kārā snieg, bet tur apskrīt tikai. Pētot, kādas luterāņu baznīcas ir bijušas satversmes un kādā veidā vispār luterāņu baznīcas ir bijušas struktūrēta un kādā veidā šie vadības un pārvaldes modeļi tikuši radīti, es pamazām nonācu pie secinājuma, ka ir tikai viena paliekoša vērtība, ir tikai viens dokuments, kam patiešām ir, kas ir vērības cienīgs un tā ir mūsu baznīcas, pirmā satversme, kas tika pieņemta 1928. Gadā. Un par šo satversmi rakstīja arī savu maģistra darbu, no kura daudz kas ir svīcināms, skaidrs. Bet arī tieši šī satversme man likās interesanti viņu pētīt, saprast, kādā veidā viņa tika padomu laikā atcelta, likvidēta, un kā pamazām tie demokrātiskie, pilsoniskie un arī protestantiskie un luteriskie principi, kas šajā 28. Gada satversmē, kādā veidā mūsu baznīca izveidojās un kas viņa bija, kā vien tāda demokrātisks iedibinājums, sinodāli episkopāls, kā to sauc, kādā veidā tas viss tika reducēts un minimizēts un atcelts un pārveidots un iznīcināts un sagrauts. Un tas man likās interesanti to papētīt. Pie tam visā tā darba laikā es nonācu pie tāda secinājuma, par kur arī vēlāk mazliet runāšu, ka mēs varbūt esam tā pieraduši domāt, ka lūk, sākās padomju vara un viss kļuva ļoti slikti. Ar okupācijas sākumu arī baznīcā, tad man bija jākonstatē, ka tie procesi, kuri, protams, es neskatīju visu sabiedrību un valsti, bet tie procesi, kas notika luterāņu baznīcā jau autoritārā režīma laikā, 30. Gadu otrajā pusē, sākot jau visnībā 34. Gadu, tā visa domāšana, kādā veidā cilvēks sāk raudzīties uz baznīcu un ko baznīca, un valsts attiecības tajā laikā sāk nozīmēt un kā tās mainījās, tad šī domāšana, šī perspektīva, kas radās 30. Gada beigās, bija kā medusmaize savukārt padomu režīmam, kurš uz tā, teiksim, start platformas, kas tik jau nobriģēts un izveidos 30. Gada beigās vēl neatkarīgās Latvijas laikā, varēja bez lielām pūvēm diezgan vienkārši ar luterāņu baznīcu izdarīt to, ko es varētu saukt par, nu jā, sovietizāciju vai patiesībā varas pārņemšanu vai patiesībā pilnībā baznīcas paņemšanu savā kontrolē. Un tāpēc īstenībā, ja mēs sakam, kas bija luterāņu baznīcas padomu laikā, tad tā bija valsts baznīca. Tā bija valsts baznīca, kura bija pilnībā valsts kontrolēta un pāraudzīta. Un tas, kas man šajā te doktora darbā likās interesanti papētīt, kas bija tās epizodes, kur kādi cilvēki mēģināja šo te kaut kā izrauties no šī padomu režīma apkampieniem, kaut ko mainīt, kaut kādā veidā
izplest kādu telpu demokrātijā, izplest kādu telpu dažādiem viedokļiem. Un tad kā reiz gadījās tā, ka mūsu draudzes mācītājs, ilgadējais mācītājs Juris Rubens, kad es viņam stāstīju par šīm savām iecerēm un domām, viņš man iedeva ļoti interesantus materiālus, jo 80. Gada sākumā, tad, kad viņš pats tika jau kā mācītājs ordinēts, jauns puiss, 20 gadi, 21 gads viņam bija toreiz, viņš bija protokolists Grobiņas un Kūdīgas iecirkņu konventos. Un toreiz, 80. Gada sākumā, Grobiņas iecirknes un arī mirkļa pēc vēl, arī vēlāk Kūdīgas iecirknes bija vienīgās vietas Latvijā, kur notika mācītāju konventi. Šo konventu sasaukšanai nebija nepieciešams atļaujas no padomju iestādēm. Mācītāji nāca kopā, un tad 70. Gada beigās, 80. Gada pašā sākumā, tad, kad baznīcas mācītāju vidē ienāca daži jauni gados mācītāji, pie tam tādi, kas bija arī padomu laikā uzauguši un spēja domāt un saprast padomu cilvēku valodu un domāšanu vajadzības un vērtības, tad šajos konventos sākās tā saucamā, kā es to nosaucu, izveidojas tad opozīcijas kustība. Tā opozīcijas kustība bija ļoti, tur bija zinām tāda līdzība un saita ar tiem, tiksim, disidentu aktivitātēm, kas bija Austrum Eiropā, citās, piemēram, Čehoslovākijā vai Polijā. Latvijā varbūt šādas aktivitātes bija mazāk, bet kas ir tā zīmīga, kas pasaka, ka kaut kāds laikmeta gars ir kaut kas tāds, kas vieno cilvēks, pat ja viņi viens otru nezinu un nepazīst, tad šī te pati tāda opozīcijas kustība izveidojās Luterāņu baznīcā. Modris Plāte, Aivars Beimanis, Juris Rubens. Un Juris Rubens, kā es teicu, bija protokolists, vai ne? Un toreiz šie konventi tika protokolēti, ierakstīts tika magnetofona lentēs, un bez tam viņš ļoti labi to visu protokolēja arī kā tāds rūpīgs un kārtīgs cilvēks, un viņš kā reiz visu pierakstīja tieši kā cilvēku runāja. Un tāpēc tie protokoli ir ļoti interesanti, jo viņi nav tā kā tagad, kur tikai pierakst to, ko novēma, bet tur bija viss tas tā sāls, tā kā cilvēki izteicās, kā viņi tur runāja, kā viņi tur stāstīja, kā viņi tur izpaudās un viss tās emocijas. Un tas ir tāds materiāls, kurš atklāja, ka lūk 80. Gada sākumā notika mūsu Luterāņu baznīcā vienīgā, patiesībā vērā ņemamā, visā padomu režīmu laikā, vienīgā vērā ņemamā tāda pretošanās vai opozīcijas kustība vai aktivitāte, kas no sākuma vērsās pret baznīcas toreizējo tādu iesīkstējošo stagnatīvo raksturu, kur baznīca turējās pie tā principa, ka svarīgākais ir izdzīvot un labāk nešūpot laivu, vai ne, ar kaut kādām aktivitātēm un idejām. Un tad, kad tas neizdevās īsti, jo tas dialogs starp šo opozīcijas kustību šiem mācītājiem, kas bija 7 skaitā tie galvenais kodols ar baznīcas vadību, šis dialogs viņiem neizdevās, un šīs sanākšanas aizliedza, konventus aizliedza, tad viņi uzrakstīja jaunu satversmes projektu, kurā paredzēja ļoti interesantas lietas, kādā veidā baznīcā ir nevis viens bīskaps, bet 5 bīskapi, un kā viņa koleģiāli vada baznīca, un kur šis demokrātiskais un sinodālais elements vizēto izpaužās. Un tas bija tāds interesants materiāls, tas nebija nekur pētīts, nekur tas nebija aprakstīts, un visu to lasot un mēģinot saprast, es sapratu vienu lietu, ka ja mūsu Luterāņu baznīcā nebūtu bijuši epizodi, šī 80. Gada sākums, kur vēl dziļā padomu laikā, dziļos Brežņevu stagnācijas gados radās cilvēki, kas vēlējās kaut ko savādāk, kur vēlējās radīt telpu brīvai domu apmaiņai, un ka tu vastos protokols, tu var tikai patiešām, es atceros šo laiku vēl, protams, kā bērns, bet
bet kad es lasu par to, ko viņi tur runāja un kā viņi izteicās un kādā veidā viņi pārstāvēja savus viedokļus, tad man tiešām jāsaka, ka tas bija drosmīgi un tas bija neierasti un tas nebija kaut kas tāds, kas bija pats par sevi saprotams. Un bez šī te 80. Gada sākuma kustības nebūtu arī izveidojusies nekāda atzīmušana atjaunošanās, nebūtu nekādas 89. Gads un viss šīs lietas. Un tāpēc jāsaka, ka jā, tā bija tāda, patiesībā bez šīs kustības, bez šī 80. Gada sākuma, Uterāņu baznīca būtu iegājusi Austrumu Eiropas baznīcu vēsturē, kā varbūt vis lojālākā padomu varai, vis socializētākā, vis pievāgojusies šai socialistiskajai realitātei. Un diemžēl tā bija tā situācija, ka Luterāņu baznīca Latvijā ar to tiešām ir, tas ir varbūt tas ļoti tas neērtais un nepatīkamais fakts, ka šī sadarbība ar padomu var bija ļoti izteikta Luterāņu baznīcai padomu laikā. Un bez šīs te opozīcijas kustības, bez Modra Pvātas, bez Jurubeņa, bez Aivara Beimaņa, bez vēl rindas cilvēku, teiksim, mēs nebūtu tā pārāk, teiksim, tādā labā atmiņā vispār visu tajā Austrum Eiropas kontekstā un tā. Jo kādreiz ir tā, kad ir kādi cilvēki, kuri vienkārši dara to, kas viņiem ir jādara, un viņi maina, patiešām vēsturi, viņi maina lietas. Bet ne tikai par to mans darbs bija, tā bija varbūt tāda odziņa, tas bija varbūt tas, kas bija tas impulss, un tad, kad, protams, es ķēros klāt, es sapratu, ka runa jau nav tikai par kaut kādiem dažiem gadiem, 80. Gadu sākumā, bet par kaut kādu lielāku procesu un kontekstu un tamlīdzīgi. Tā viena lieta, kas bija tā darba impuls, kā es teicu, bija tas, ka es sapratu, ka 28. Gada satversme, kas bija rakstīta pamatojoties un mācoties no tām tendencēm, kas toreiz bija ļoti Eiropā modernas, Rietuma Eiropas baznīcās pēc Pirmā pasaules kara, kur baznīcas veidojās kā demokrātiskas institūcijas ar sinodēm, ar draudžu padomēm, ar prāvas tiecirkņiem, kur faktiski visā Eiropā baznīca kļuva par tādām institūcijām, kur arhibīskapam vai bīskapiem ir viena kompetence un sinodēm, kur ir mācītāji un draudžu locekļi ar kaut citu kompetenci. Šīs kompetences ir atdalītas un viņas nav hierarhiski sakārtotas, bet viņas ir horizontāli iekārtotas. Un tieši pēc Pirmā pasaules kara, kad lielāko tiesu visas luterāņu baznīcas Eiropā veidojās sinodāli episkopāls, kurā šis sinodālais vai draudžu locekļi vai demokrātiskais elements ir līdzsvarots ar šo episkopālo, ar bīskapu kvātbūtni, vai visās baznīcās, protams, bijuši tieši šis nosaukums baznīcas šiem augstākiem garīdzniekiem. Bet arī Latvijas baznīca izvēlējās šo ceļu, šo demokrātisko ceļu, un var sacīt tā, ka līdz pat šai dienai šī 28. Gada satversme ir kā tāds magnēts, ir kā tāds mūsu baznīcas struktūras un vadības sirds, un visi citi mēģinājumi baznīcas struktūru veidot, pārveidot, reformēt, mainīt, viņi vienmēr kaut kādā veidā nav varējuši izvairīties no tā, ka tā īstās sirds, tas ritms ir saicīts ar šo 28. gada satversmi. Un es sapratu, ka lūk izsakot tam šai baznīcas demokrātiskiem principiem, tā ir daļa no mūsu baznīcas dzīves stāsta, un šis stāsts ir jāizstāst. Un šis stāsts mums ir jāzina, un mums ir viņš jāapzinās, un ir jāsaprot arī tie iemesli, kāpēc mums ir bijis tik grūti pēdējo 100 gadu laikā turēties pie šiem demokrātiskiem principiem, jo arī šobrīd mēs gluži pie viņiem tiešā veidā neturamies, arī baznīcas, teiksim, struktūrā un baznīcas iekārtā. Mana darba tēze bija tāda, ka
Lūk, es sacēju tādu ideju, ka autoritārās valsts centieni reducēt šo baznīcas demokrātiju, Latvijas valsts centieni 30. Gadu beigās, kopā ar to, ka Luterāņu baznīcas vadība uzskatīja, ka demokrātija, kā jau, protams, arī citur Eiropā tas vaikmens tāds bija, ka demokrātija nav tas labākais un ērtākais pārvaldes veids, un ka ir baznīca jāpārvalda nevis demokrātiski ievēlētām institūcijām un daudz cilvēku iesaistītām struktūrām, bet gan vienam cilvēkam vai pāris cilvēkiem, arhibiskopam vai kādai viņu šauri izraucītai komandai. Šīta domāšana 30. Gadu beigās viņa radīja priekšnoteikumus mūsu baznīcas sovjetizācijai 40. Gadu beigās un atviegloja padomu režīmam pārņemt varu Luterāņu baznīcā un izveidot baznīcas pārvaldu un vadību pēc padomju varas pārvaldes sistēmas paraugu. Un tas ir tas, kas tiešām ļoti interesantā veidā atklājās, ka, ja mēs skatāmies, piemēram, kādā veidā tika pārvaldīt un vadīt Luterāņu baznīcas padomu laikā, tad tur nevar redzēt šo uzkrītošo līdzību tam ar to, kā tika pārvaldīt, nezinu, kā partija pārvaldīja Latvijas PSR vai padomu savienību vai kā tam līdzīgi. Un, ja mēs skatāmies visu šos te vēstures posmus padomu režīmā, tad es tā kā izdalīju vairākus, ka proti tātad tas pirmais, kas ir interesants, ir šis te sagatavošanās posms, ko tie cilvēki jau paši nezināja. Viņi jau darīja to, kas viņiem likās ir jādara tajā brīdī. Viņi jau nezināja, kas sekos 40. Gadā vai pēc tam. Bet bija šis sagatavošanās posms, lai jūs saprast to ideju, ka proti 28. Gadā pieņēma līdz galam pieņēma, tātad viņi stājās spēkā baznīcas atversmi, kur paredzēja, ka ir arhibīskaps, ir bīskaps, ir lielā sinode, kurā ir visi mācītāji un visu draudžu pārstāvji, mēram 500 cilvēki vai pat mazliet vairāk, ir virsvalde ar 40 cilvēkiem un ka viss baznīcas darbs ir veidots pēc tādiem demokrātiskiem principiem, tāpat kā tajā brīdī arī pat Latvijas valsts. Protams, mainoties valsts iekārtai 34. Gadā, mainījās arī, kā par brīnumu, arī pašā baznīcā tā izjūta par to, kādai baznīca ir jābūt. Un tas ir ļoti interesanti, ka jau 31. Gadā toreizējais bīskaps Kārls Irbe, viņš rakstīja visiem mācītājiem vēstuli ar aicinājumu pārvērtēt to, ka mūsu baznīcā ir šī demokrātiskā iekārta un ka vai tomēr nav labāk sekot tādai latviešu tautas izjūtai, ka baznīca ir jāvada tikai bīskapa tēvam un ka bīskapa tēvs tad jau zinās, kas cilvēkiem ir vajadzīgs un kas viņiem ir svarīgs. Un toreiz šāda iniciatīva no viņa puses tika sākta 31. Gadā, tā gan nenonāca līdz sinodei, līdz ar to baznīcas iekārta palika nemainīta un satversmi joprojām palika tāda, kā ir, bet tad nāca 34. Gads, un tajā brīdī jau par bīskapu bija ievēlēts Teodors Grimbergs, un viņa pieeja bija patiesībā nedaudz cita, proti viņš un viņa vadītā virsvalde vairs sinodes nesasauca, un patiesībā pēdējā lielā sinode, kad sanāca kopā visi mācītāji un draudži locekļi, bija 32. Gadā. 32. Gadā tā bija pēdējā sinode, un tad tā nākamā sinode
bija tikai, ja es nemaldos, 90. Gadu sākumā. Tātad var sacīt, ka viss šis laiks līdz 40. Gadam bija vērsts uz to, ka vai arī juridiski bija spēkā baznīcas satversme, kura noteica šo demokrātiskos principus, patiesībā baznīca pārvaldēja un vadīja virsvalde, kura pamazām arī pati sevi sāka konstituēt. Un zīmīgā kārtā ir tas, ka, piemēram, 34. Gadā tika arī pieņemts likums par luterisko baznīcu. Viņš tika mainīts, jo tāds jau viens tika pieņemts 28. Gadā, uz kuru pamat vispār varēja pieņemt baznīcas satversmi, tāpēc, ka tur tā štela bija tāda, ka līdz Latvijas neatkarībai luterisko baznīcu, luteriskā baznīca Baltijā darbojās saskaņā ar Krievijas likumu par luterisko baznīcu. Un tad, kad mainījās, tad, kad pēc Pirmā pasaules kara mainījās šeit, teiksim, visu valsts iekārt, nodibinājās neatkarīgu Latviju, tad pieņēma tādu principu, ka visi likumi, kas ir pieņemti, viņi paliek spēkā, par tik, par cik viņi netiek nomainīti ar jauniem likumiem, ko pieņem valsts. Un tāpēc, tā kā caru laikā baznīca bija valsts pārvaldes sastāvdaļa, un baznīcas likumi tika pieņemti valsts likumdošanas veidā, līdz ar to, kas ir baznīca un ko viņa dara un kas tur notiek un kas ko pārvalda un kāds ir kompetences, to viss noteica valsts likums. Likums Luterāņu baznīca. Un tagad, kad mainījās, kad nodibinājās neatkarīgā Latvija, tad vispirms bija jāpieņem likums, ka baznīca ir neatkarīga, baznīca ir autonoma, ka baznīca pat var pieņemt savu satversmi, pat var lēmt, kurš viņu, kāds viņai būs bīskaps un kāds būs, kas tur būs un kas tur nebūs. Un patiesībā ir tā, ka nu, tas bija tāds liels process, likumdošanas garš ceļš, kur pamazām tikai no vienas puses baznīcai diskutējot un rakstot un veidojot savu satversmi, un otras puses valstī veidojot, pieņemot likumus. Tas viss sastapās 28. Gadā, kad valsts pieņēma likumu, ka baznīca ir autonoma un neatkarīga, un šis likums ļāva pašai baznīcai pieņemt jau sen sarakstīto un sen izstrādāto baznīcas satversmi, kas ir tāpat 28. Gada satversmi. Patiesībā viņi jau bija gatavi 2023. Gadā, un viss tā lielākā jēzga, kas tur bija sinodēs un dažādās sanāksmēs, tas saistījās ar vācu minoritātes jautājumu, jo, kā jūs zināt, tolaik Luterāņu baznīcā bija daudz vācu draudzes, viņas, protams, nebija vairākums, bet tur bija tāds ļoti sensitīvs, ļoti sāpīgs jautājums, kādā veidā vācu draudzēm un vācu baznīcas pārvaldē būs, kāds viņa būs tiesības un kādā veidā viņa būs iesaistīta Luterāņu baznīcā kā tāda autonoma vienība. Un 28. Gadā tātad pieņēma šo baznīcas satversmi, pamatojoties uz likumu par to, ka baznīca ir neatkarīga un tā. Bet savukārt 34. Jau pēc autoritārā režīma izveidošanās tika pieņemts jauns likums par Luterāņu baznīcu, kas pretrunā ar to, kas bija paredzēts baznīcas satversmē, noteica dažas interesantas lietas. Piemēram, to, ka arhibīskapam ir veto tiesības daudzos jautājumos. Viņš vienkārši var vienpersoniski pieņemt kāds lēmums. Bet tas, kas bija vēl interesantāk, ka tika pieņemt šis likums paredzēja, ka arhibīskaps var laikā starp sinodēm, un toreiz šis sinožu sasaukšanas laiks bija tāpat kā tagad 3 gadi, ka viņš var pieņemt sinodes kompetences lēmumus, kas nozīmē, ka viņš var un virsvalde var pieņemt lēmumus, kurus pēc būtības var pieņemt tikai sinode. Kas tad savukārt bruģēja ceļu tam, ka šādas sinodes vispār sasaukt vairs nevajadzēja, un līdz ar to viņas arī netika pēc tam sasaukts. Un savukārt tas interesantais ir tas, ka, piemēram, 39. Gadā jau bija izstrādāts jauns satversmes projekts,
kurš pilnībā mainītu baznīcas iekārtu, viņi kļūtu, teiksim, tāda episkopāla, viņā šī demokrātiskie principi būtu ļoti, ļoti mazināti. Un arī 39. Gadā bija jau sagatavots likumprojekts, kur tas tam visam tiktu dots likuma spēks. Un es jau minēšu pēc brīža, bet tā ideja bija tāda, ka baznīcai šī autonomija vai šī neatkarība būtu ļoti, ļoti atņemta. Piemēram, bīskapu ieceltu valsts prezidents, prāvests ieceltu iekšlietu ministrs, no apmēram tādā garā, kā tas tajā laikā, piemēram, bija Igaunijā vai kādās citās Austrum Eiropas valstīs. Un tas viss tikai tāpēc nenotika, ka notika okupācija un to viss nepieņēma, tas viss palika uz papīru un arhīvos tagad ir atrodams. Savukārt, tas, kas notika vēlāk, 40. Gadu jau beigās, tas interesantais ir, ka līdz 46. Gadam bija šie divi gadi padomu režīma apstākļos, kad Luterāņu baznīca nesadarbojās ar padomu varu. Viņas vadībā bija palikuši daži cilvēki no pirmskara virsvaldes. Tā viņu taktika bija nesadarboties ar padomu iestādēm, ierēģiem. Un, protams, tas padomu varai bija ļoti neizdevīgi. Un jau no pašas pirmās dienas, kad padomu režīms sāk šeit Latvijā darboties, tika meklētas iespējas, kā šo baznīcas vadību nomainīt. Un tas arī izdevās 46. Gadā, martā, februāra beigās, marta sākumā, tika arestēti tie daži virsvaldes locekļi, tai skaitā arī Fridriks Kārls Irbe, kurš bija arhibīskapa vietas izpildītājs. Un no virsvaldes, kas toreiz bija, palika stingri ņemot divi cilvēki, viens no kuriem pēc 10 dienām nomira no slimības. Palika tikai viens cilvēks, un kādreiz ir jāsaka tā, ka labāk viņš būtu gājis mājās, bet viņš negāja mājās. Un tas, ka viņš tur palika, tas formāli nozīmē, ka tā virsvalde joprojām darbojās. Kaut arī tas ir absurds. Jo vienkārši šis viens vai divi cilvēki, kas tur bija, viņi pieņēma, protams, zem padomu iestāžu spiedienu, un to mēs nezinām kādā veidā, bet viņi piesaistīja sev klāt toreiz veiksmīgi atrasto lojālāko cilvēku, kas bija gatavs ieņemt šo amatu, arhibīskapa vietas izpildītāja amatu, Gustavs Tūrs tika atrasts. Toreizējais Bauskas mācītājs viņu šie divi cilvēki piesaistīja virsvaldei, tika iesaistīti vēl daži cilvēki, un to, kas toreiz tur notika, nevar savādāk nosaukt, kā patiešām tāda varas uzurpācija, varas pārņemšana, kā ciešā padomju iestāžu kontrolē tika šie cilvēki nomainīti un baznīcas virsvalde kļuva lojāli padomu varai. Un zīmīgā kārtā, kas ir, protams, ļoti interesanti, mēs varam arī redzēt, ka pieņemsim protokolu grāmatā. Tas ir ļoti, ļoti interesanti, ja jūs atveriet protokolu grāmatu. 46. Gada martā tad ir tā pēdējā sēde, kur vēl piedalījās tie, kurus arestēja, un pēc tam un ir pēdējais protokols, piemēram, nezinu, kāds tur tas numurs, es neatceros, bet Latvijas evaņģēlistu Kutriskās baznīcas virsvaldes protokols, tika lēmts tas un tas un tas. Un tad ir balta lapa, un nākamajā lapā ir rakstīts Latvijas PSR, evaņģēlistu Kutriskās baznīcas virsvaldes protokols, un tad jau tur parādās visi šie lēmumi, kas tika pieņemti jau ar šo te, teiksim, jauno, teiksim, skatu un jaunajām vērtībām.
Var sacīt tā, protams, tas ir ļoti interesanti, bet var teikt tā, ka tajā brīdī kaut kādā veidā nomainījās arī tas, kas bija baznīca, vai ne? Un to tie cilvēki kaut kā intuitīvi apzinājās, viņi to arī pat nofiksēja, vai ne, ka līdz tam brīdim baznīca bija vienota, baznīca bija vienota, jā, tur bija cilvēki, kas bija devušies trimdā ļoti daudz mācītāji, arī arhibīskaps, kā mēs zinām, bija devies trimdā, Teodors Grimbergs. Bet līdz tam brīdim tā bija tāda viena baznīca, daļa no cilvēkiem devusies prom, bet tajā 46. Gada martā, tad šie te cilvēki, kas bija palikuši te Latvijā, jā, var sacīt pilnīgi nelikumīgi, nepamatoti, nebija satversmē paredzēts, ka ka virsvaldes viens vai divi cilvēki varētu šāds lēmums pieņemt, bet viņi to izdarīja un izveidojās šī Latvijas PSR evaņģeliskā luteriskā baznīca, kuras mantinieki mēs esam, šeit baznīca, kas esam šodien te. Un tikai Jānis Matulis, arhibīskaps 60. Gadu beigās, 70. Gadu sākumā pātrauc lietot šo te Latvijas PSR evaņģeliskās luteriskās baznīcas vārdu. Viņš sāka saukt viņu pa Latvijas evaņģeliskās luterisko baznīcu. Tā kā mūsu laiks ir ierobežots, es domāju, es vēl te pieminēšu dažas lietas, kas man šķiet svarīgas. Ka proti divi gadi līdz 48. Gadam pagāja, lai legalizētu tās pārmaiņas, kuras padomju vara baznīcā īstenoja. Un viena no šīm pārmaiņām bija tāda, ka tika likvidēta lielā sinode, un, teiksim, par arhibīskapu tika iecelts Gustavs Tūrs, un šīs lielās sinodes vietā tika izveidota neliela 40 cilvēku liela institūcija, ko nosauca par ģenerālo sinodu, un tādā veidā patiesībā tas bija galvenā izmaiņa, kā tad arī baznīca tālāk izskatījās, jo 48. Gadā notika šī ģenerālā sinoda, kas pieņēma jaunu satversmi. Tā bija patiešām ļoti atšķirīga satversme no 28. Gada. Tā paredzēja ļoti liels pilnvars arhibīskapam. Virsvalda bija 6 cilvēki. Ģenerālā sinode, piemēram, kaut kādi 40-45 cilvēki. Tas, kas līdz tam laikam bija draudzes padoma vai prāvas tiecirgts vai virsvalde, tas saglabāja savu nosaukumu. Bet pēc savas būtības un satura tās kļuva pavisam citas institūcijas. Jo padomu savienībā, kā varbūt mēs to zinām vai atceramies, tad līdz 30. Gadu beigām luterāņu baznīca tika pilnībā iznīcināta. Un tikai sākoties otrajam pasaules karam, Staļins mainīja šo reliģiju politiku, jo viņš saprata, ka sadarbība ar baznīcu viņam palīdzētu konsolidēt spēkus cīņā pret fašismu, pret nacismu, un tāpēc arī šī attieksme pret reliģiju mainījās, un tad, kad 44. Gadā Latvijā atgriezās padomu režīms, tad no vienas puses tā nebija tā situācija, kur vēlējās baznīca iznīcināt, jo viņa bija pietiekoši liela un ietekmīga, bet tas, kas bija tā padoma režīma vēlme, bija šo baznīcu padarīt par līdzekli, instrumentu varas rokās, izmantot to savām interesēm, kas par citu 50. Gadu sākumā ļoti spilgti parādījās pie
pie arhibīskapa Gustava Tūra darbības, jo, piemēram, visu padomju laiku, tas, kur tā sadarbības starp valstu un baznīcu bija ļoti cieša un draudzīga, saistījās cīņa par mieru. Ne, kad baznīcas vadītājiem bija jābrauc uz miera konferencēm un jāapliecina, ka padomu savienībā ar baznīcu viss ir kārtībā, ka cilvēki ir apziņas brīvība un tam līdzīgi. Un par šīm miera idejām jāstāst arī šeit un jāpārstāv padomu savienību. Un tur padomu vara izmantoja baznīcu savām interesēm. Kas saistās ar Gustavu Tūru šo te arhibīskapu no 48. Gada līdz 68. Gadam, kurš bija arhibīskaps, tad viņš bija tāds ļoti interesants cilvēks, no vienas puses no sākuma ļoti lojāls padomu režīmam. Viņš pārstāvēja to ideju, ka mums ar padomu režīmu ir jāsadarbojās, jo citādi baznīca nevarēs izdzīvot. Diemžēl šo te ideju neatbalstīja guži visi baznīcas aprindas un starp citu tāpēc arī, ka Luterāņu baznīca ieņēma šo ļoti lojālo padomu varai pozīciju, izveidojās tā situācija, kur šobrīd mēs redzam Latvijā, kur ir visi šīs trīs lielākās konfesijas, ir visnotaļ nu, vienādas. Tiksim, Luterāņi, katoļi, pareizticīgi ir apmēram viena trešdaļa, tā kaut kā mēs parasti rēķinām, bet jāņem vērā, ka Otrā pasaules kara beigās tā situācija bija radikāli savādāk, Luterāņu baznīca bija dominējošā ar vairāk kā miljons draudzes locekļiem, katoļu baznīca bija neliela, tāpat arī pareizticīgie. Nu, tas, ka, piemēram, pareizticīgie varbūt šajā padomu laikā ir auguši, tas ir atkal no citu iemeslu dēļ, saprotams. Bet jāsaka, ka, piemēram, viens tāds moments, ka es skatījos, gan 70. un 80. gados tāda viena iesana tendence, ka ja Luterāņu baznīcā gadā kristīja 800 bērnus, kas, protams, ir ļoti maz, tad katoļu baznīcā kristīja 5000. Un tā bija viena iezīme, kas parādījās sākot ar kaut kādiem 50. Gadu beigām 60. Gadiem, un Tas liecināja, protams, vēl daudz kas cits, bet šis te epizode liecināja, ka sabiedrības acīs Luterāņu baznīca ļoti zaudēja savu vietu un savu ietekmu tieši šīs te sadarbošanās dēļ, uzvērtā sadarbošanās dēļ ar padomju varu. Un 80. Gadu sākumā, tad, kad sākās šī manas piemēta opozīcijas kustība, tad patiesībā tas bija tāds milzīgs izmisums, jo tajā brīdī Luterāņu baznīca bija palikusi totāli marginālu institūciju, ar tikpat kā nekādu ietekmu sabiedrībā ar kodiem 25,000 cilvēku, kas skaitījās draudzēs. Lielāko tieši cilvēki piederēja pie vecās paaudzes, kuri bija dzimuši vēl neatkarīgās Latvijas laikā. Tikpat kā nemaz tur nebija, teiksim, padomi cilvēki šajās draudzēs, un tādi, kas būtu dzimuši padomu laikā. Un patiesībā 80. Gadu sākumā tā baznīca bija tādā kondīcijā, ka tiešām bija skaidrs, ka ja neko nedarīsim, tad viņi vienkārši beigsies. Pārskrienot mazliet pāri lietām, tas, kas bija interesanti, ka arhibīskaps Gustavs Tūrs bija arhibīskaps līdz 68. Gadam, un viņa laiku arī iezīmēja, teiksim, tāda vienpersoniska vadība. Tāpēc es rakstu, kad izveidojās pēdiņās viņa kults, viņš kļuva ar vien sadarboties negribošāks ar padomu iestādēm. Viņu sāka kritizēt arī iekšbaznīciskās aprindas. Un tāpēc 68. Gadā viss nonāca līdz tam, ka viņš tika piespiests atkāpties no amata, un arī 68. Gadā tika izdarīti satversmē daudzi labojumi, un šie labojumi satversmē bija kā tāda virsotne vai noslēgums tam, vai baznīca satversme būtu pilnībā saskaņot ar to padomju režīmu realitāti, ar padomu likumiem,
ar instrukcijām par reliģiskām organizācijām. Un var sacīt tā, ka 68. Gadā pieņemtā satversme ir tāda, kas ir absolūti jau padomju režīma teiksim, izpausme un kas ļoti maz kaut kā atspoguļo to, kas bija rakstīts iepriekšējā tajā 28. Gada satversmē. Piemēram, viens tāds moments, ka no 68. Līdz 68. Gadam, kā vai tas nebūtu, bet tomēr draudzes padomi, vai cik viņi varbūt būtu maza padomi režīmā, cik tur tie cilvēki drīkstēja būt, viņi tomēr ievēlēja draudzes kopsapulcu. Draudzes sanāca kopā un viņi varēja ievēlēt draudzes padomi. Pēc 68. Gada draudzes kopsapulcu kā tādu vairs nevarēja to darīt. Draudzes padomu varēja izveidot tikai tā saucamā dvacatka, 20 cilvēki, kuri tika reģistrēti padomu iestādēs kā draudzes dibinātāji. Viņi bija arī tie, kas izveidoja šo draudzes, nevis padomu, bet valdi. Piemēram, pēc 68. Gada mācītājiem vispār vairs nebija balstiesības draudzes valdē, līdz ar to viņš bija izslēgts laukā no kaut kādām iespējām ietekmēt procesus, un šī 68. Gada satversme viņa pavisam un skaidri definēja, ka draudze nav nekas cits kā dievnama aprūpētāja, kā dievnama īrētāja no valsts, un šie senieckie jautājumi ir vienīgie, kas vispār draudzes kaut kādā redzes lokā. Tas, kas ir droši vien jāpiemina, ir, ka viss tāds grūtākais laiks baznīcas vēsturē padomu režīmu laikā bija 50. 60. Gadu mija, un tas saistījās ar to, ka ja Staļina laikā, tas komiski varbūt skan, bet Staļina laikā šī te baznīca un valsts tās attiecības, viņas kļūtu tāds vaļīgāks, kā es jau teicu, saistībā ar Otro pasaules karu. Bet savukārt tad, kad pie varas nāca Hruščovs, vai arī mēs runājam par šo atkustni un tā, taču attiecībā uz baznīcu no 57. Gada viss kļuva pavisam otrādi, tāpēc, ka tika nospraust ceļš uz komunismu, kur jau baznīcai, protams, vispār nekāda vieta nav paredzēta, un līdz ar to sākās lielākās vajāšanas 50. Gada, 60. Gada mijā, pēc, teiksim, 37. 38. Gada. Bet šīs vajāšanas saistījās nevis ar to, ka tika apdraudēta cilvēku dzīvība tik daudz, kā vienkārši tās bija tādas birokrātiskas administratīvas metodas, kādā veidā vienkārši baznīca tika svēgts ciet, un notika ļoti, ļoti intensīvs ideoloģisks darbs ateistiskā propaganda vai atklātu, cik ļoti baznīca ir atpalikusi, reliģiska palieka un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Bet cienījamie ierēģi pārgriez skalu, jo viņi bija tik ļoti sirdīgi šajā darbā, ka radās pretreakcija un uz to laiku vēl palikušajiem ticīgajiem sabiedrība sāk skatīties kā uz upuriem. Un radās šī pretreakcija, ka šo ticīgo skaits nevis samazinājās šo baznīcas veikšanu rezultātā, bet taisni otrādi, viņš sāk pieaugt. Un tas lika padomju un partijas, teiksim, elitei saprast, ka tas nav tas ceļš, un tāpēc no 60. Gadu vidus, un tīpaši sākot Brežņevu laiku, nodibinājās tā saucamais tāds sabiedriskais līgums, ka valsts neaiztika īpaši baznīca, viņi tikai valsts cīnījās ar kaut kādām brīvbaznīcām un vasarsvētu draudzēm un baptistiem un tā, bet tās lielās komisijas viņi daudz neaiztika, un uz tās visas bāzes jau arī bija iespējams. 80. Gada sākumā tādas kustības un aktivitātes šeit Latvijā, kur sākās kaut kādas prasības un sākās kaut kādas brīvas doma apmaiņas un tamlīdzīgi. Ja, nosvēdzot šo manu stāstījumu, es jūs uzaicinu mazliet iemest acis
tajos secinājumos, kas jums arī ir priekšā. Un es domāju, ka mēs tur varam redzēt dažus interesantus secinājumus attiecībā uz to, ka, piemēram, tas piektais, ka baznīcas objektizācijas dēļ luterāņu baznīca zaudēja savu ietekmi sabiedrībā, un ka padomu laikā radušās satversmes viņas sagrāva to sinodālo pārvaldes modeli, un patiesībā baznīcas iekārta bija tikai un satversmi un teiksim, visi šie juridiskie akti. Tas bija tāds formāls aizsegs tam, ka baznīca tika pārvaldīta pēc padomju un partijas pārvaldes modeļa. 51. Gadā bija mēģinājums mazliet kaut ko mainīt, arhibīskapa Tūra iniciatīva, tā bija tas cieta neveiksmi. Un tāpēc, ja mēs skatāmies uz padomu laiku Luterāņu baznīcas virsvaldi, vēlāk konstitūcija no 68. gada, mēs redzam, ka tur izveidojās tāda kā baznīcas nomenklatūra. Cilvēki, kas bija baznīcas vadībā, viņi tur bija gadu desmitiem, viņi palika savos amatos, nevienmēr tie bija kompetentākie cilvēki, un šie cilvēki, viņi tā teikt, protams, tā viņu privileģētība bija ļoti neliela, viņa bija ļoti relatīva, viņa nevarēja salīdzināt varbūt ar to nomenklatūru, kas bija partijā un padomju režīmā, bet tomēr tādā baznīcas gaisotnē šiem cilvēkiem bija zinām privileģija. Lūk, un šī te pirmā publiskā nepakļaušanās kustība un arī protests pret šo nomenklatūru un protests pret to, ka baznīca cenšas tikai izdzīvot un domā nevis par kopējo, bet par savu labumu, par to, kā mēs varam pastāvēt šajā režīmā, kas nekad nemainīsies un nekad nebūs savādāks. Pirmā šī kustība bija šis 80. Gada sākums. Diemžēl šīs aktivitātes 80. Gada sākumā noveda nevis pie pārmaiņām baznīcā. Tobrīd droši vien vēl šī sabiedriskā doma baznīcā bija pārāk vēl nenobriedus. Tais notrāda 84. Gada sinodē visi šie pretošanās asni tika apslāpēti. Un tā vietā, lai kaut kādā veidā šo dialogu turpinātu, baznīca varbūt vēl vairāk nostājās pretī šīm te jaunajām vēsmām. Bet nu, katrai lietai ir savs laiks, un mēs zinām, ka pagāja tikai teiksim, 4-5 gadi, un tad šīs pārmaiņas vēl kļuva nenovēršamas, un tikai, nu, protams, ļoti interesanti ir tas, ka vēl tad, kad visā sabiedrībā bija šīs atmodas vēsmas, ko jau notika demonstrācijas un darbojās pilnās parā Helsinki 86, un baznīcā jau bija šī atdzimšana atjaunošana, oficiālā baznīcas vadība joprojām turējās pie vecā kursa, un tas ir ļoti interesanti, ka to var tā komiski tiešām redzēt, ka patiesībā 89. Gada sinoda bija tāds, tā baznīca, Luterāņu baznīca, viņa pēdējā brīdī ielveca tajā atmodas vilcienā, un ielvecot arī, protams, nu, kļuva par vienu no tādiem arī vadošajiem spēkiem. Bet visam tam tā sēkla nāk no 80. Gada sākuma, no šiem cilvēkiem, kuri veidoja arī šo satversmes reformu. Un pavisam noslēdzot, es gribu vēl tikai pastāstīt, ka tas interesantais tie 80. Gada sākumā tajā satversmē, ko viņi uzrakstīja, un viņi braukāja pie mācītājiem, vāca parakstus savās, 30 mācītāju parakstus, vai to satversmi dabūtu cauri. Tas viens bija šajā satversmē, ka es teicu, ir vairāki bīskapi, jo ar vienu bīskapu padomi var tikt galā, bet ar pieciem jau ir sarežģītāk. Un šie bīskapi neviens nav galvenais, un katra gada beigās tiek izvaudzēts, kurš nākamgad būs arhibīskaps, vai ne tāds interesants moments. Un tāda rotācijas kārtība, un tas bija kaut kas pilnīgi oriģināls, un kaut ko tādas arī neesmu atradis nevienā citā satversmē,
un kā man ir gan Modris Plāta un Jūras Rubens ir teikuši, ka tas tiešām viņiem kaut kā bija tāda oriģināla ideja, tādu modelu uztaisīt. Bet, protams, ka tajā brīdī tas oficiālai baznīcas vadībai šķita pilnīgs kosmos un pilnīgi kaut kas tāds nesaprotams un neticams. Un tas, protams, cauri neizgāja, nemaz netika izskatīts sinodē. Nu, tāds ir tas stāsts. Es viens vienkārši varētu pastīties to secinājums, bet tas, kas man šķiet, ar ko es pavisam to punktu slikšu, tas, kas man šķiet svarīgi, ir, ka mēs redzam, ka tieši sadarbojoties ar varu, vai tas ir autoritārais režīms, vai tas ir padomu režīms, tieši tur, kur baznīca ļaujās kaut kā mazināt savu autonomiju, savu neatkarību, autoritārā režīma laikā gribot dabūt labumus no valsts, padomu režīmu laikā, protams, ka tas bija neizbēgami un to tur neviens nevarēja nekā arī mainīt, bet tās epizodes, kur baznīca mēģina atrast kādus atbalstus pie valsts, un arī valstī tas ir bieži vien izdevīgi, tie ir tie sāpīgie punkti, kur mēs redzam, kur baznīca tā kā novirzās no tiem principiem, kādā veidā viņi ir veidot un kas, par ko viņi ir vispār, kāpēc viņi ir. Un es domāju, ka šo padomu laiku pagātni mums ir jāzina, lai mēs saprastu, kā pastāvēt šajā laikmetā un arī redzēt sev apkārt, varbūt tos piemērus, kur baznīcas neatkarība tiek kaut kā ietekmēta un traucēta un redzēt, ka tas ir nevis kaut kas pozitīvs, bet pat ja šajā brīdī tas kādiem šķiet pozitīvi, tad beigās tas var pārvērsties tieši tāpat, kā tas pārvērsās ar Luterāņu baznīcas Latvijā padomu laikā. Kā tik daudz.